Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās un valsts lielākajā daļā arī līst stiprāki nokrišņi šobrīd koncentrējas Kurzemē un arī valsts vidienē. Pat laban valsts austrumos pastiprinājies dienvidrietumu vēju brāzmās līdz 10-12 metriem sekundē un pat laban gaisa temperatūras vārstās no plus 8 līdz plus 11. Dienas laikā saglabāsies lielākoties apmācies laiks, vairāk debesis skaidrosies dienas otrajā pusē Latgalē, bet daudz viet ir gaidāms arī lietus brīžiem līdz stipri un intensīvi. Stiprākās lietusgāzes ir gaidāmas Kurzemē, tāpat arī Zemgalē un Vidzemē, un vietām iespējams arī pērkona negais. Dienā pastiprināsies vējš, brāzmās līdz 15-19 metriem sekundē un gaisa temperatūra no plus 11 līdz plus 16 plus 17 grādiem. Rīgā rīts ir apmācies, ik pa brīdim līdz šobrīd gaisa temperatūra plus 10. Diena lielākoties būs apmākusies, ir gaidāms arī lietus, tā kā lietussargi noteikti noderēs, bet vairāk debesis Rīgā skaidrosies vakar pusē, kad arī nokrišņi pakāpeniski mitēsies. Dienā gaisa temperatūra līdz plus 14 plus 15 grādiem un arī Rīgā jāsaka, ka būs visai brāzmains dienvidi.